Nē, nu čau visiem! Nu, ko jūs man te visu laiku prasat tos video? Nu, šī būs viena no tām reizēm, kas mēģināšu kaut ko uzfilmēt. Vai šis video nonāks līdz YouTube, es vēl nezinu. Jo man tā tupa vienkārši negribas tos video taisīt. Man parasti gribas tā, lai ir kaut kas, ko pastāstīt, lai ir kaut kas, ko parādīt, lai nav vienkārši tā ķeksīšu pēc, kad ir video uztaisīts. Ja man tā ir video ir bijuši vairāki, kuras tā kā tiek līdz pusei, un tad vai nu sākās sūdīgais laiks, tur ir, nezinu, video tikai 5 minūtes, to neviens neskatīsies, vai arī vienkārši es braucu, un tas arī īsti nav interesanti. Nu, man gribas tā, ka es ar kaut ko, nezinu, parādīt, kaut ko pastāstīt. Un, jā, cerēsim, ka šis video izvilks līdz YouTube. Ejam! Tā, nu, reku, šodien arī drons būs līdzā. Man, es te tikto kā filmēju SLV džekus, un... Tā, pagalēkam, jā, es uz mašīnu filmēju SLV džekus, viņi man iedeva dronu pamēģināt. Jo es pats tā kā sev gribēju to trešo pro, bet es īsti neesmu vēl līdz galam pārliecināts. Un man kur katru dienu jābrauc uz kuldīgu, tad es viņam to dronu iedošu atpakaļ, bet kamēr drons ir vēl pie manī, mēs pamēģināšu. Paskatīsimies, kā YouTube izskatās, ka tas drons ir. Un jā, šī ir neatmaksāta reklāma, dzeriet astarts kafiju, ļoti garšīgi. Un kāds, kas uz ielas man ir pamanījis braucēt, jo droši vien arī ir pamanījis, ka man te tāds šaizīt ir smagajam aizmugurē. Man uz šīs te ielas vieglais ieskrēja aizmugurē. Un mašīna te tā arī stāvēja, galvenais ir, lai no tejienas līdz tejienai ir 3 metri. Nekādas aizlieguma zīmes te nav, ka te nevarētu stāvēt. Zīmes smagajiem arī šeit nav izvietots, tātad es neko nepārkāpju. Un jā, un cilvēks viņš nepamanīja. Nepamanīja, ka kokudējs stāv un ieskrēja man mašīnā. Ko tu man te pīpini? Čau, čau. Tā, kur atslēgas ir? Te pilns kabats izko, ko nezinu, bet kur atslēgas esmu nobāzis. Jo, gaisiņš kaut kur pazudz. Šo man te kaut kādas no ceturtdienas, no piekta, nē, no ceturtdienas. No trešdienas vakar jau stāv tā mašīna. Gaisiņš bišku pazudz. Un tad ļoti daudz cilvēki ir prasījuši, kā es tur tajā upes ielā aizputē izbraucu ar to smago ārā, kā es tur varu izlausties. Un tā kā man šodien tas drons ir līdzās, domāju, ka es līdzās parādīšu, kā tas viss pasākums izskatās. Pa lielam ir pavisam vienkārši. Jo kokadiem baigas bonus, ka viņam ir tā foršā piekapa, ka viņam tā piekapa nāk gan rīz vai pēdā. Un izlausties tu īzi, tulī būs video. Tā, nu, drons ir gaisā. Mašīnas nav, viss ir diezgan īzi. Tagad nedaudz nākās papraukt, bet jūs braucot ārā, bet visā citā diezgan īzi. Kā jau video var redzēt, tur izlausties ārā ir vispār īzi, neiespringstot. Protams, kaut kādu puspiekapu es varu būt, ka... Es pieļauju, ka puspiekapu noteikti tur nevar izgriezt. Jo tur ir diezgan šaurs un puspiekapu arī ir diezgan gara. Bet tā ar kokudēju sastāvu vai to pašu ķeldudēju sastāvu vispār īzi. Nu jā, un tagad es esmu atbraucis līdz kalvenai. Un te jau laiks vairs nav tik forši, tu viss ir tādā miglā. Aizputē forši, tad skaidrs laiks kalvenai migla baigā. Bet nu mums jābrauc tur uz saldu, no saldas tagad uz pambaļa pusi nedaudz, pakaļ visticamāk malkai, jo tur malka ir ļoti daudz, gan papīra, gan parastā jauktā malka, un to visticamāk uz Liepāju vedīsim. Jā, nu, esmu jau krautuvē atbraucis, reku ir mana krautuva, te jau reku zāri jau ir izvest jau ārā, materiāls arī viss izmest, tagad te ir kaut kāda apsa, alks, ne savu bērs, papīra malka arī izrādās, ka ir. Tad man tur višķītas priekš jāapgriežās, un tad būs jāsāk krāmēties.
Tā, nu lūk, tāda izskatās krautu, baigi smukais alksnīts ir. Man ir daudz prasījuši, kā es atšķirtos sortiments. Nu, zini kā, ja tu pilnīgs iesācējs sāc, tad ir mazliet, nu, tad ir pagrūtāk, jo, teiksim, nu, šitais ir tīrs alksnis, un te ir jauktā malka, te ir tievā apse, tievais alksnis, vēl tur visādi sūdi pa vidu. Un, teiksim, tā uz acu paskatoties šo čupu un šo čupu, nu, pa lielam tādam nezinātājam, nu, kāda starpība, nu, tā ir malka un tā ir malka. Bet, nu, to viss ar laiku iemācās. Nu, teiksim, ja tu brauc valsts mežos, katram sortimentam ir savs, tā ir, man pavadzījums jāpaņem. Valsts mežos katram sortimentam ir savs marķējums, savs kods. Nu, privātajā sektorā parasti nav. Bet, nu, privātajā atkal ir tas, kad, nu, tu kaut kādu brīdi jau noteikti pabraucies valsts mežos, tad tos sortiments es iegaumēju, un tad jau tev diezgan viegli orientēties. Kā, piemēram, nu, tur tālāk man stāv, pašā galā man stāv apse, te ir alksnis tāds pats, ka šis, te ir bērs papīrmalka, un tur, reku, zemāk ir skujas papīrmalka. Nu, un, teiksim, baļķis, jo mēs zinām, kā izskatās baļķi, un pārējais, tur, teiksim, vēl ir tāriņas un izkaut kas, bet tas pa lielām viss nāk ar laiku. Bet es zinu, ka ir daudz arī privātās firmas, kas, nu, katram gadījumam uzpūš arī kaut kādu kodu vai tur krāstu, nezinu, teiksim, uzpūt vieninieku, vieninieks ir papīrmalka, uzpiet divnieku, divnieks ir tur, teiksim, bērs papīrmalka, un, nu, tur tādā garā. Zini kā, es kraujoties baigi aprīnoju cilvēkiem to pokuīs. Teiksim, te ir zīme 70, reku, tur var redzēt, zona beidzās, tur tālāk viņi sākās, es kraujos uz asfaltu. Un tev reāli ir jāsamazina tas ātrums, jo mazums man izkrīt baļķis vai, nu, kaut kas notiek. Nu, reku, bēram, busiņš mauc garām. Nu, ja tur bija 70, tad es esmu ķīnas mandarīns. Es nezinu, ja es ieraku, ka kokadējs kraujās, es parasti braucu lēnāk, man baili, lai es ar sabremzētu vai kaut kas, bet uz šī ceļa izskatās, ka te visiem ir dziļ pie kājas. Nē, nu kaut kā šitā. Nu nekāda baigā Mona Lisa jau nav. Bet, kā es vienmēr esmu teicis, ārā krīt, nekrīt. Pa smukumu neviens nemaksā. Man šim autiņam ritīgi patīk, ka viss ir uz ķēdēm. Nu, šitās te štropas. Eku bams. Savalkās, un tālāk. Bams, savilcis. Bet tas pats. Viss ir stingrs. Nu, kaut kā tā. Nu, labs ir, jābrauc uz Liepāju. Nu, un jautājums, cik daudz drīkst krāmēt? Nu, nav nejausmas, nu tīrus čuju. Jo tiem, kam ir gaisa piekar tā kā man, to apmēram uzkrāmē, tad tur atnāk līdz mašīnai apskatīties. Teiksim, šobrīd ir tā, atlaižam rokas bremzi. Uz avām asī man šobrīd ir 9, piekabi 21 ar pusi. Uz avām asīm varbūt 9 ar pusi, velkošajam. Un, jā, bet tiem, kam ir parastā piekare, nu, atspērniece, nu, tiem ir tā grūtāk, nu, tur tīrišķu, ja tu, cik tu esi uzkrāvs, nu, tu nevar kaut kā pēc saules stariem to īsti izmērīt. Bet, kam ir pa dušku stijā, jā, tie var kompī vismaz apskatīties, bet, nu, man viss ir kārtībā, braucam uz Liepāju. Jā, nu, ost, protams, es nofilmēt nedrīkstu, jo tāda ir iekšējā kārtības noteikuma viņiem, un man tā baigi negribas ostas pārvaldēt, tur kaut kur sakāpt uz nerviem ar savu filmēšanu, bet, nu, nu var jau saprast, zin kā, tās grēdes ar kokiem, kas tur stāv, ir tāds, nu, nenormāli tāds konfidenciāls, un, kad, nu, mazums tur kāds neaiziet nenozaukt uz kokus. Bet, nu, noteikumi ir noteikumi, tiemžēl.
kā, nu esmu uzkrāvies ar dronu, palidinājies, esmu atpakaļ Liepājā. Aic, te mēģināšu kaut ko no šitā visu izkrāmēt ārā. Protams, rādīt es jums to nevaru, jo tad te būs viss slikti, ja kāds redzēs, ka es jau kaut ko filmēju, jo es jau visu kaut ko konfidenciāli filmēju. Bet nu es varu vienīgais kaut kā šitā izdarīt, tā čikš, un te būs otrs kadrs, kur tukša mašīna parādās apmēram tā, čikš. Ā, nē, tagad tu džeks aizbrauc, nu okei, tūlīt viņš pazūd, tagad čikš. Kaut kā šitā. Es nezinu, vai dabā viņš izstījās baigi krūt, bet man liekas, ka nevarēja pamanīt to pārēju. Bet nu tā jau redzēs. Tā, labi, man jānoslauk platformu un jāskrien mājās, ja man izrādās šokur ir pieraksts pie friziera, bet es tagad tāds alts cilvēks izskatos pirmkārt un otrkārt, ja es vēl esmu ostā. Jālido. Tā, nu tagad smart braucas atpakaļ uz aizputi. Un mums tiek komentāros TikTokā un sabiedrībā cilvēki runāja, ka es pārkāpju ar kaut kādas likumus atstājot mašīnu pie mājas. Nu tad skatīsimies, kādas likumus es pārkāpju. Braucam šeit iekšā. Zīme, ka smagās automašīnas nedrīkstētu te braukt. Te vienkārši nav. Tā, nu šeit ir vēl viens krustojums, kā mēs redzam, šeit arī zīmju nav. Tā, nu tagad nākamais ceļa sadalījums. Šeit mēs nevienu zīmi neredzam, kas pat priekšā ir upes ielas tilts. Bieži vien ir tā, ka pirms tiltēm ir kaut kādas zīmes, bet nu, kā mēs redzam šeit, zīmju arī nav. Paskatīsimies, vai augšā nav kāda zīme, kur aizliegts stāvēt. Nu tā, stāvēt aizliegts, nu nē, nu es neredzu neko. Tā kā droši es varu stāvēt zaļajā zonā, es nestāvu, es apstājos līdz ar zaļo zonu. Un galvenais, kam ir jābūt, lai no mašīnas līdz trotuāram būtu 3 metri. Nu, pēdējo reizi, kad man te sanāca tāds incidents, ka stāvošā mašīnā man ieskrēja vieglais aizmugurē, bija atbraukusi policija. Policija man tā arī pateica, ka es neko nepārkāpjot. Un galvenā prasība bija tie 3 metri līdz trotuāram. Un man tur ir 3.20, 3.30. Tā kā, nu es nezinu, kādas zīmes skatās mani kaimiņi, bet tādas zīmes realitātē te nav. Šeit vairāk ir stāsts, man liekas, par to, ka kāram nepatīk, es te liek. Bet ja man nepatīk tava frizūra, es jau tur to nebimbāju par to. Tava frizūra gan man patīk, čo sīgais. Te viens arī bijis pie barbera, tagad man kārta. Nu, nav par reizes, pa ceļam pie barbera paskatīsimies, vai šeit centrā nav zīmju, kas smagie šeit nevarētu braukt. Jā, nu, kā jūs redzat, zīmju šeit nekādu nav. Tas nozīmē, ka virzienā no Atmodas uz Kalvenes ielu, virzienā uz Kalveni, es droši drīkstu braukt, es neko nepārkāpju. Un, bet daudz, protams, to nezinu, jo daudz jau tās zīmes varbūt nepazīst vai nezinu, ko viņas nozīmē, bet es turot pie mājas, diemžēl, neko nepārkāpju. Un pēc tās reizes, kad tas vieglais ieskrēja manā mašīnā, un cilvēki arī runā, ka tas vieglais šoferis esot bijis manā mierējums, man pat gribās teikt, ka labi vien ir, ka tā mašīna stāv pie mājas, jo tur staigā cilvēki, tur staigā bērni. Nu, kas viņi zina, kur viņš būtu ieskrējis? Nē, nu Morgan! Tā, jums te viss noteikās? Viss noteikās. Tas raidījums. O, bezmaksas konš? Reģionālā televīzija. Šito aizputs televīzijā rādīs. Jā. No jā. Nē, nu good morning. Esmu nesen augšām cēlēs. Abas sīkos uz skolas bērndārs aizvedu. Bet laikam jādod virsū. Tā laikā kaut kādu vispār nevar no rītiem pamūsties. Es jau tā nekad neesmu baigais rīt cilvēks, man besī no rītiem mosties agri. Bet pēdējā laikā vispār tā, ka es vēl joprojām guļu. Nu ko, rokas bremzes vaļā. Jādo virsu. Un rīts, kā jau parasti sākās, ir astarts kafiju. Bez viņas es kaut kā īsti nevaru pamosties. Kādreiz mājās mums pašiem bija kafijas aparāts, bet mājās mēs kaut kā viņu tā baigi nedzērām, un tad mēs viņu aizvedām uz Huba Bubu. Kāds jums varbūt zina, man sievai aizpatē ir spēļistaba. Huba Buba nosaukums, tad bērniem dzimšanas dienas balītas, dekorācijas, viss kaut kas. Un
tikko paprotas pretī, bija jāpapīpina viņam. Viņš gan jau arī skatās šitos, nezinu. Kādreiz viņš teica, ka viņš skatās mans video. Nu jā, un tad aizvedām uz turienu to kafijas aparātu. Pa šito gan skānīs stulbi izdomājas, ka neturās tas vāks. Savā ziņā var jau būt, ka tas ir domāts tālāk, ka kādreiz nepaliek vaļā, bet... Ja tu esi tāds, kurš filmē kaut kāds viģiks un vieli kaut ko ledskapi, tad tu to nevar izdarīt, ja vāks visu laiku taisās cip. Nu labi, jābrauc uz saldu. Ko laiks bišķīt iegriezās lietas līst? Tīrs muki ir uzkrāmēts, jāskatās, ko man te samērīs. Nu šitā mērīšana man te patīk te Liepājā. Man lielākais ir nobīde no tā, cik es esmu ierakstījis pavadzīmē kāds puskups apmēram. Jo ja es ierakstu pēram apmēram uz acu liekas, nu 33, tad apmēram tie 33 arī ir. Bet citur arkal ir tā, tur rakstīt, cik tu negribi, tāpat tās tev būs pa pāris kubiem mazāk. Lietas laikā baigi forši krāmēties, ja tu sēri kabrioletā. Bet nu tajā brīdī, kad es krāmējos, tad tas lietas kaut kā nedaudz pierimās. Tagad paņēm pusdienas, paēdīsim. Opa! Ķēde vaļa. Ķēde, nē. Trosu. Nu jā, paēdīs pusdienas un tad jābrauc atpakaļ uz saldu. Man tāds foršs maršruts saldus Liepāja. Par kilometriem nevar sūdzēties. Nāc ārā, kas ir. Nu, ko mēs dersim maki. Tā tas pusdienas laiks te pētēja mašīnā. Jāpēd un jābrauc atpakaļ. Starp citu, ja kādam baigi patīk, kas man tur baigi var patikt, bet ja kāds vēl nezinu, tad es, man arī Instagramā ir profils, tur izsādz tādas. Nu, man liekas, ka diezgan smukas bildes tur liek iekšā. Un, nu, protams, arī TikToks, nu, visticamāk lielākā daļa no jums jau man arī zina no TikTok. Kas arī ir tāda viena diezgan ērmīga platforma. Bet, jā, tā kā var arī pastīties tur Instagramā, TikTokā arī mans piedzīvojums. Kas tad tas tāds mums tur ir? Par balto ķiveru uzvilcis galvā. Nē, nu viņš pat ķiveri ir uzvilcis galvā. Te jau savādāk, te jau trakāk nekā uz kocinēk, te jau nepieņem, ja nav līdzšķirēs ar pričendāju. A tev šī pēdējā krauma tu mājās? Jāp. Tā jau mēs ar reizē gās, nu tik degvēli jāpastāj iepildīt. Mierīgi. Piepildīt man te visi pārējiem pilns. Tu pildu pilnī? Jū, man ir pilns, tev lien klāt. Jā, es jau tevi spēdīšu. Tu jau ārkala 10 čipiem un 18 magnētiem gan jau, ka brauc. Man labāk aerodinamīt. Tā, nu ko ir nākamā diena? Brauc tagad atkal uz saldu, bet šodien mēs malku vedīsim uz skrundu, jo izrādās, ka skrundā arī tagad pieņem malku. Un skatīsimies, kas tur būs ar koeficientiem, kas būs ar kubiem. O, oh, te jau kolēģi ir priekšā. O, oh, Reinas arī. Šito džeku es pazīstu.
Ko tu man te rindas aizņēmi? Ko tu man... Projām? Jā, nu tagad izrādās arī, ka skrundā pieņem malku. Un tad skatīsimies, kas te būs, cik viņi mums te samērī. Jau tas poli nevar noraut, es nofilmēšu. Nu dāj, Reina uzgriez, kad nulli lev. Viņš kārtīgs, viņš neatbild neko, neplēsīs mašīnu. Nu labi, labi. Nu jā, tajā skrundā ar to mērīšanu nu galīgi nav slikti. Pirmā krāva bija 30 kaut kādi 3,9 laikam, otrā bija 34,6, kaut kas tam līdzīgs. Un tas nozīmē, ka vēl tā kā tur kups pusotrs klātam, ko es it kā ikdienā vedu. Bet, nu jā, nu tas ir baigi no svaru koeficients. Ne tikai kāds ir tas tavs materiāls un kā tu viņas sakrāmējas, bet arī koeficients, kā tev ieliek. Jo ir vietas, kur vienkārši viņš ir fiksētais, tu krauji, kā tu gribi, viņi paņem augstumu, ir fiksētais. Un ir vietas, kur viņi reāli skatās pēc resnuma, pēc vispārējā tam kokam, es tur tā īsti nezinu, kā viņi mēra, bet nu, pēc tāds koeficients tur izmainās. Un jā, nu, man tā diena lēnām iet uz beigām, tagad braucu uz Liepāju. Man vēl te ir 3 stundas uz Liepāju, tā ka mierīgi paspēšu, tagad jau mēģinu uzvilkties Rudbāršu kalna augšā. Tagad man tā mašīna mazāk, bet tā standartā ar kravu Rudbāršu kalnā ir kaut kā 59-60 km stundā. Nu, te izskatās, ka puslīdzīgi nevar 64, 3, 2, 1. Nu, noturēs to 6 dienas. Jā, noturējām 61 km stundā. Optimus gan gāja ātrāk. Ar Optimus es kaut kā 72, man liekas, varēja noturēt. Viņš bija tāds... Kājā sporta kocinieks. Skaistums neaprakstāms. Kas tur ir pilns ar mašīnām. Tur ir pilns ar mašīnām. Es te prātā seju, ka man tā rindā jāsaka. Bet nu, stundā maksā nav. Reinalds. Viņš šos aizkariņus tā ir uzlicis, ka viņam es pamanīt nevar no sānu. Nu jānāk apskatīties, kā džekiem iet. Kā mēs niekam ciet rindā. Es jūs apbrīnu, es noteikti sāku lamāties pats uz sev un uz visiem, jo man būtu jāsēž. Nu ko es te bišķīt pasēdēju, pagaidīju uvi. Jo nebija īsti zīmēts, ka viņš varēs tiešām tikt nosvērties, izbērties, bet viņam tur viss kārtībā. Un es pa to laiku amputēju galdiņu. Ja man tas galdiņš īsti nepatika, viņš tagad tur stāv. Man viņš kaut kā īsti nepatika. Pirmkārt, tas, nu, man baigi gribējās, lai viņš ir pa vidu, bet viņš vairāk tagad uz malu bija nobīdīts. Un tad nebija simetrisks, bet tagad ir ok, izskatās. Un tad tās gaismiņas viss smuki spīd. Un baigi fēni. Un kaut kā tā. Jābrauc ir tagad mājās, un es domāju, ka ar šīs laimīgās nocas video varētu arī beigties. Jo rīt man ir tieši tāds pats maršruts un parīt arī, un kā jau es video sākumā teicu, man nepatīk tā, ka tur nekā nav, ka es tikai brauc, un tā kā, jā, tas video ir ticis līdz YouTube, tad jau ir kaut cik cerīgi. Tā kā, nu, un ja kāds nevar sagaidīt tos mans YouTube video, ir TikToks, ir Instagrams, droši var tur piesakot, apskatīties, tur es tā ikdienā visu laiku liek kaut kādas aptiekšā. Tā kā tā, labi, paldies par uzmanību visiem, un čau!